Re, viss ēters ir te! Labrīt. Šobrīd mums studijā pievienojies Eiropas komisijas viceprezidents Eiro un sociālā dialoga jautājumos Valdis Dombrovskis. Labrīt! Labrīt! Paldies, ka esat mūsu studijā. Sāksim ar pašmāju aktualitātēm. Latvijā tātad jauna valdība, premjers Māris Kučinskis, finanšu ministra Dana Reiznieca Ozola, esat viņiem novēlējis turpināt sabalansētu tēriņu politiku, ja tā var teikt. Vai jūsprāt šai valdībai pietiks kompetences tieši šādas politikas īstenošanai vai varas groži ir profesionāļu rokās, jūsprāt? Nu, es tā ļoti gribētu cerēt. Es domāju, nav nekāda pamata uzskatīt savādāk, jo mēs redzam, ka principā valdība veidojās no tām pašām partijām, kuras arī iepriekš ir bijušas valdībā. Līdz ar to nu, par pieredzes trūkumu nevienam no ministriem nebūtu jāsūdzās. Līdz ar to es uzskatu, ka valdība var turpināt iesāktos darbus, tai skaitā turpinot īstenot atbildīgu fiskālo politiku un turpināt strādāt pie tā, lai nodrošinātu ilgtspējīgu ekonomisko attīstību. Jūsu partija vienotība šajā valdībā gan zaudēja ārkārtīgi nozīmīgus amatus, sākot jau ar premjera amatu, arī finanšu ministri, satiksmes ministra amatus. Kā jūs to vērtējat? Nu, es domāju, tas mums ir pirmām kārtām iekšēji vienotībā jāvērtē. Skaidrs, ka tā situācija ir ļoti sarežģīta un skaidrs, ka ir jāizdara secinājumi, kā nu, pēc šīs neveiksmes varētu teikt virzīties uz priekšu. Vai būtu jāmaina vadība partijā? Nu, es domāju, kā es teicu, ka sākumā ir nepieciešama iekšēja diskusija vienotībā. Vienotībā par to ir bijusi vienošanās, ka nu, pēc valdības izveides mēs pie šie jautājumi atgriežamies un mēģinām situāciju izanalizēt un izdarīt secinājumus. Bet jūs viedoklis? Nu, es gribētu piedalīties sākumā šajā vienotības diskusijā, pirms iet ar kādiem publiskākiem komentāriem. Izskanējis, ka Andris Piebalgs varētu nomainīt savu tāboltiņu vienotības vadītājām. Tā, kā jūs to vērtējat? Nu, es vēlreiz uzsveru, es uzskatu, ka ir svarīgi pašā vienotībā visu šīs jautājumus, šīs problēmas izrunāt un atrast pareizo ceļu uz priekšu un tad to arī komunicēt. Esat paudis atbalstu Vācijas finanšu ministra idejai par degvielas nodokli bēgļu krīzes finansēšanai. Tas ir respektīvi tās seku likvidēšanas finansēšanai, tā varam teikt. Virkni amatpersonu gan Eiropā, gan Latvijā gan šo ideju neatbalsta. Cik kopumā šādu nodokli būtu sarežģīti ieviest Eiropā, vēl jau vairāk ņemot vairāk, ka tas noteikti ir jāizdara visai ātri un vai pie tā jau tiek strādāts? Nu, te gan vajadzētu precīzāk atsaukties uz pirmavotiem, no kuriem šis secinājums ir izdarīts, jo tas precīzais punkts, ko es atbalstīju, ir tas, ka ir jāmeklē risinājumu, tai skaitā arī finansiālie risinājumi bēgļu krīzei, ka šis ir iespējams viens no risinājumiem, ka, bet principā tie risinājumi var būt gan Eiropas, gan nacionālā līmenī. Un runājot par šo konkrēto risinājumu, principā ir jāvērtē arī tas, lai tas papildus tēriņu sloks būtu proporcionāls, ņemot vērā arī nu, valstu ekonomikas attīstības līmeni un iedzīvotā ienākumus. Ja šāds nodoklis tiktu ieviests, tā tomēr būtu tikai jau atkal cīņa ar sekām, nevis cīņa ar celoņiem. Nē, nu tieši tā. Pirmkārt, man, protams, ir jādomā par to, kā nu, vērsties pret šiem migrācijas krīzes cēloņiem, kas, protams, pirmkārt ir nestabilitāte Ziemeļāfrikā un tojos austrumos, kādā veidā stiprināt Eiropas Savienības ārējo robežu aizsardzību, kādā veidā nodrošināt precīzu migrantu un potenciālo bēgļu, kuri tātad pieprasa bēgļu statusu reģistrāciju. Un tā tālāk un tā joprojām. Bet skaidrs arī tas, ko jau tagad dalību valsts uzsver, ka bēgļu krīze prasa arī ievērojams papildus izdevumus. Cik godīgi tas ir pret iedzīvotājiem, pret mums? Jauns nodoklis, piemēram. Nu, es vēlreiz saku, ka jebkurā gadījumā bēgļu krīze rada papildus izdevumus. Varbūt Latvija nav tā valsts, kurā ir nu, pašreiz šī situācija visizteiktākā. Bet līdz ar to arī tajās valstīs, kur šie papildus izdevumi ir, tas ir jāvērtē, kā to nosekt. Pašreiz ir diskusijas arī, teiksim, par to, kādā veidā šie papildus tēriņi
tiek vērtēti no stabilitātes izaugsmes pakta nosacījumiem. Jo, nu, mēs zinām, Eiropas komisija vērtē dalību valstu budžetus, valstīm rodas papildus tēriņi, var teikt, viņi teikt, nu jā, bet tā pašreiz ir neparedzēta situācija. Un to mēs arī ņemam vērā, piemēram, vērtējot valstu budžeta izdevumus. Un tad ir divas iespējas, vai nu to finansēt vienkārši uz papildus budžeta deficīta rēķina, vai nu meklēt arī attiecīgās valstīs vai Eiropas Savienības līmenī papildus ieņēmumu iespējas. Tā vai citādi tā nauda ir jāatvēl? Nu tieši tā, nu tie tēriņi ir objektīvi, viņi jau pašreiz notiek. Bet runājot par to otru pusi, par tiem politiķu lēmumiem, cik šobrīd jūsuprāt politiķi kopumā ir bijuši izlēmīgi risinot migrācijas krīzi un vai, piemēram, arī šādi papildus izdevumi nav būtībā arī tā sekas, ka politiķi ir bijuši pārāk neizlēmīgi, varbūt, risināt šo krīzi? Nu, redziet, arī tad, ja mēs runājam par, piemēram, Eiropas Savienības ārējo robežu nostiprināšanu, nu, kas arī Latvijas gadījumā ir aktuāls jautājums, arī ārējās robežas nostiprināšana prasa papildus izdevumus. Tā kā ņemot vērā to nestabilitāti, kas ir apkārt Eiropai, un pie tam ne tikai dienvidos, mēs zinām arī Austrum Eiropā, Krievijas-Ukrainas konflikts, tad neizbēgam tas prasa papildus izdevumus. Kopumā politiķi ir pietiekami aktīvi risinājuši šo krīzi? Nu, tas, kas ir būtiski no Eiropas komisijas viedokļa, lai tiktu meklēti koordinēti Eiropas līmeņa risinājumi. Tas, ko mēs esam redzējuši nu, pēdējā gada laikā, ir, ka valsts mēģina nu, katra tā kā pa sevi tās problēmas risināt, un rezultātā nav koordinācijas, un valsts it kā mēģina nu, tās problēmas uzgrūst vienotrai. Un tieši tāpēc mēs vienmēr esam uzsvēruši to, ka ir nepieciešams koordinēts risinājums Eiropas līmenī. Un pašreiz, nu, jāsaka, tās lietas pamazām arī virzās uz priekšu. Kādu jaunu kvotu sistēmu jūs atbalstītu? Nu, attiecībā uz kvotu sistēmu pašreiz mēs redzam to, ka netiek īstenoti arī pieņemtie lēmumi, par ko arī nu, dalību valstīm ir izteikts aizrādījums, bet jebkurā gadījumā ir jāstrādā pie tā, lai šo migrantu skaitu samazinātu. Tāpēc Eiropas komisija pašreiz aktīvi strādā, lai nostiprinātu Frontex mandātu, tātad nu, robežu apsardzības, krasta apsardzības aģentūras mandātu, lai panāktu vienošanās ar trešajām valstīm, ar to pašu Turciju, tad atbalstot arī Turciju, teiksim, attiecībā uz tiem bēgļiem, kas jau tur atrodas, un īstenībā salīdzinot ar nu, valstu ekonomiku un izmēriem tādās valstīs kā Turcijā vai Jordānā vai Libānā īstenībā atrodas daudz lielāks bēgļu, proporcionāli daudz lielāks bēgļu skaits nekā ir līdz šim atnācis uz Eiropu. Tālāk nepieciešams, protams, aktualizēt jautājumu arī par to migrantu, nu, kas nav bēgļi, kas ir ekonomiskie migranti, atgriešana atpakaļ uz viņu izcelsmes valstīm. Tā kā tur ir ļoti daudz nu, darbu virzienu, kuros ir jāstrādā un kuros mēs arī strādājam. Izskanējas gan, ka Eiropas komisija arī gatavo iespējams jaunu sistēmu bēgļu pārdalē. Nu, arī šo risinājumu nevar izslēgt, jo attiecībā uz šo bēgļu pārdali tās valstis, kuras pašreiz ir nu, tiešām eksponētas attiecībā uz šo bēgļu krīzi, protams, arī sagaida solidaritāti no pārējām Eiropas valstīm. Līdzīgi kā, piemēram, Latvija vai nu, centrāla Austruma Eiropas valsts sagaida solidaritāti, kad mēs runājam par Eiropas Savienības budžetu, kad mēs runājam par Eiropas Savienības fondiem. Tiesa, bēgļi nu, uz atsevišķām valstīm neīsti grib nonākt tur dzīvot. Mēs zinām arī šie te patvērumi meklētāji, kas tiek meklēti izmitināšanai Latvijā, nevarētu teikt, ka raiti veicas. Nu, tā ir taisnība. Protams, ka bēgļiem ir kaut kādas valsts, kurās viņi vairāk vēlas nokļūt. Prioritāri tā ir Vācija vai Zviedrija. Kas liek domāt, ka šī obligātā sadala kaut kādā veidā darbosies? Nu, jebkurā gadījumā pašreiz mēs redzam, ka arī jau pieņemto lēmumu ieviešanu ir nopietnas problēmas, un no Eiropas komisijas puses arī tas tiek vērtēts. Parunāsim par eiro stabilitāti. Cik šobrīd labā situācijā ir vienotā Eiropas valūta? Nu, attiecībā uz eiro stabilitāti, es gribētu teikt, ka eiro sevi ir pierādījis kā stabilu valūtu un arī nu, eiro starptautiskā loma pasaulē, kā norēķinu valūtai, kā rezervu valūtai, principā saglabājās stabilu. Tas, pie kā pašreiz ir jāstrādā, lai stiprinātu stabilu ekonomikas izaugsmu eirozonā.
jo ja mēs redzam, ka šogad ekonomiskā prognoze eirozonas izaugsmē ir 1,7%, nu tā ir ļoti lēna izaugsme, un līdz ar to arī mūsu ekonomiskās politikas prioritātes investīcija veicināšana, struktūrālās reformas konkurētspējas nostiprināšanai, vēl aizvien atbildīga fiskālā politika ir vērstas tieši uz to, lai šo izaugsmi stiprinātu. Jūs prāt, kādu ietekmi uz Eiropas un arī pasaules ekonomiku atstās šīs te šobrīd ļoti tiešām rekordzemās naftas cenas? Nu, Eiropas komisijas vērtējums, ka zemās naftas cenas Eiropai kā neto enerģijas importētājai ir pozitīvs. Un tas ir viens no pozitīvajiem faktoriem, kas pašreiz veicina ekonomikas izaugsmi. Nu, līdztekas arī citiem faktoriem, kā piemēram stimulējoša Eiropas centrālās bankas monetārā politika. Pasaulē jauna krīze nebūs, jūs prāt? Nu, mēs redzam pašreiz, ka tiešām ir pieaugusi nestabilitāte, virkne organizācija, gan, teiksim, Starptautiskais valūtas fonds, gan arī Eiropas komisija, gan OECD ir pārskatījuši uz leju pasaules ekonomikas izaugsmes prognozes, bet vēl aizvien ir runa par ekonomikas izaugsmi. Mums tos neiet, kas? Nu, jā, nu, ja mēs runājam, tad ir daudz baži par to, ka bremzējās Ķīnas ekonomika, kas ir pasaules otrā lielākā ekonomika, tad jāsaka, ka šī bremžēšanās vēl aizvien nozīmē to, ka Ķīnas ekonomika aug virs 6% gadā. Nu, līdz ar to viss ir relatīvi. Nu, mēs nevaram sagaidīt, ka Ķīna mūžīgi augs ar, nezinu, 10% gadā. Kā šobrīd uzvedās Grieķijas valdība vai ievēro taupību? Nu, attiecībā uz Grieķiju pašreiz turpinās pirmais programmas pārskats. Tātad visi tie nosacījumi, kas bija Grieķijai jāizpilda, lai saņemtu pirmo tranšu, pirmo maksājumu, visi šie nosacījumi ir izpildīti un trijās daļās Grieķija šos maksājumus arī ir saņēmusi. Pašreiz notiek pirmais programmas pārskats, lai Grieķijai būtu pieejams otrais maksājums, otrais tranšs. Ir vēl pietiekami daudz darāmā, gan attiecībā uz šo fiskālo mērķu sasniegšanu, gan šogad, gan turpmākajos divos gados ir jāiezīmē pasākumi, gan attiecībā uz pensiju reformām, valsts administrācijas modernizāciju, bet principā nu, šī sadarbība ir konstruktīva. Un labāk nekā iepriekš. Ja? Tieši tā, un Grieķija arī nākt ar priekšlikumiem, nu, kā visus nepieciešamos pasākumus īstenot. Cik finansiāli disciplinētas tādas valsts kā Spānija, Itālija, Portugāla? Nu, attiecībā uz šīm valstīm, tātad, nu, te drusku jānodala, teiksim, Spānija un Portugāla ir valsts, kuras ir pārmērīga deficīta procedūrā. Tātad abām šīm valstīm ir deficīts virs 3% no iekšzemes koprodukta, un abām šīm valstīm šogad ir secināts, ka pastāv riski attiecībā pret stabilitātes izaugsmes pakta nosacījumu izpildi. Līdz ar to pavasarī mums gan pie Spānijas, gan pie Portugāles budžeta nāksies atgriezties. Itālija nav pārmērīga deficīta procedūrā, tad deficīts zem 3%, bet vēl aizvien ir redzama novirze no tā, kādā Itālija, no tā, kādā veidā Itālija virzās uz savu vidēju termiņu fiskālo mērķi. Līdz ar to arī pie Itālijas budžeta mums pavasarī nāksies atgriezties. Respektīvi neturās paši savos rāmjus, ja pārfrāzē. Nu, ir riska attiecībā uz, teiksim, šiem novirzām. Vai šo te valstu finanšu situācijas var apdraudēt eiro stabilitāti? Nu, jāsaka, ka ja mēs skatāmies uz eiro un eirozonu kopumā, tad kopš jau iepriekšējās eirozonas krīzes ir ļoti daudz izdarīts, lai eiro kā valūtu un eirozonas stabilitāti nostiprinātu, gan radot šo Eiropas stabilitātes mehānismu, gan pastiprinot fiskālo uzraudzību, gan izveidot banku savienību un tā tālāk tā joprojām. Un mēs arī redzējām īstenībā Grieķijas gadījumā, ja iepriekšējās krīzes laikā nu, veidojās tāds kā domino efekts, ka problēmas vienā eirozonas valstī radīja problēmas nākamajā, tad, ja mēs paskatāmies uz situāciju, kāda bija pagājušā gada pirmajā pusē Grieķijā, tad ļoti liela nestabilitāte, ļoti liels problēmas, bet minimāla ietekme uz pārējām eirozonas valstīm. Līdz ar to mēs redzējām, ka problēma vienā valstī
nepārsviedās uz citām valstīm. Tas parāda to, ka Eirozona kopumā tomēr pašreiz ir stabilāka un spējīgāka šādu veidu krīzes pārvarēt, nekā tas bija pirms varbūt kādiem 5 gadiem. Vēl nevaram nepajautāt. Esat nonācis mediju un arī pašmāju korupcijas novēršanas un apkarošanas biroju uzmanības lokā saistībā ar informāciju, kas izskanēja no kāda spāņu mediju, ka jūs it kā esat saņēmis kukulu, lai atbalstītu Katalonijas neatkarību, kā jūs komentētu? Jāsaka, pilnīgi absurda informācija, kas šajā erotiskajā tanku žurnālā tika izplatīta. Šā mēneša beigās Eiropas komisija publiskos rekomendācijas par to, kādas reformas ir jāveic valstīm. Kādas rekomendācijas varētu tikt sniegtas Latvijai? Pašreiz es gribētu teikt, ka tas ir vēl pāragri, vēl mēs gatavojam dalību valstu ziņojumus un tikai pēc tam, kad būs sagatavots šie ziņojumi, kad būs sagatavots arī valstu nacionālās reformu programmas, tikai pēc tam mēs sniegsim jau jaunās rekomendācijas. Un vēl arī sarunas noslēgumā noteikti gribam pajautāt, Ukrainai tiek sniegta ļoti liela finansiāla palīdzība, arī taiskaitā no Eiropas puses, cik atbildīgi šobrīd Ukraina izlieto šo te finansējumu? Cik lielā mērā vispār ir iespējams to izkontrolēt? Attiecībā uz finansējumu Ukrainai, gan no Startautiskā valūtas fonda, gan arī no Eiropas komisijas puses, protams, šis finansējums tiek piešķirts uz noteiktiem nosacījumiem un tiek sakots līdzi tam, lai šie nosacījumi tiktu izpildīti. Bet pašreiz jāatzīst, ka ņemot vērā arī politisko nestabilitāti, kas ir Ukrainā, šo nosacījumu izpilde kavējās. Teiksim, attiecībā uz Eiropas komisijas maksājumiem mēs vasarā veicām makrofinanciālās palīdzības paketes, trešās makrofinanciālās palīdzības paketes pirmo maksājumu 600 miljonu eiro apmērā, un jau līdz gada beigām sākotnēji bija paredzēts samaksāt jau otro maksājumu. Bet ņemot vērā to, ka nosacījuma izpilde aizkavējās, šo maksājumu mēs neesam vēl veikuši, un principā turpinās sarunas ar Ukrainas valdību, un līdzīga situācija ir arī ar Starptautisko valūtas fondu. Arī tur mēs zinām, Lagardes kundze nesen pat nāca arī ar publisku tādu kā brīdinājumu Ukrainai nenovirzīties no šī reforma kursa, jo pretējā gadījumā tas var draudēt arī ar Starptautiskā valūtas fonda programmas apturēšanu. Augstie korupcijas riski, kas Ukrainai tiek pārmesti? Tieši tas ir viens no faktoriem, par ko ir bažas, un arī tur ir, teiksim, vesela virkni pasākumu, kas ir jāīsteno, lai šos korupcijas riskus mazinātu. Tad šobrīd Ukraiņi var teikt, arī mazliet kūtri īstenot tās reformas. Jāatzīst, ja salīdzina to, kā situācija varbūt bija pirms kāda gada vai vēl pat vasarā, tad mēs pašreiz redzam, ka ir zināmas problēmas. Mēs zinām, ka ir domstarpības arī pašas valdības iekšienē par to, kādā veidā reformas tiek īstenots. Tā kā te būtu svarīgi tiešām, lai Ukraina šo reformu momentu saglabātu. Kamēr neizpildīs nosacījumus, naudu jaunu, tā teikt, nedabūs? Šāda veida programmas vienmēr tiek veidotas tā, ka līdzekļi netiek dot vienkārši tāpat, bet balstoties noteikti nosacījumu izpildi.